Sveiciens visiem šajā ceturtdienas vakarā. Sveiciens arī visiem tiem, kuri man raksta privātās vēstulēs, ka viņi kaut arī viņam nav bērnu, ik vakaru klausās šīs pasakas, par ko man ir liels prieks, un ka viņiem esot iespēja sajusties gados jaunākiem un atcerēties savas bērnudienu sajūtas. Tādas, tra citu, jūs neesat daži, jūs ir diezgan daudz salīdzinoši. Un interesantākais ir tas, ka daļa no jums un liela daļa nemaz zem šiem postiem nemaz nenolaikotos. Acīm redzot, ir mazliet tāda kautrība pašiem no sevis vai no tā, ka patīk pasakas. Un manuprāt, es varu jums ieteikt un izstāstīt savu viedokli, ka manuprāt, jebkurā pasakā ir iekļauta vēstījums un mācība jebkurai paaudzai, gan bērniem saprotamu, gan arī tāds vēstījums, kas ir saprotams tikai pieaugušo prātam. Es domāju, ka nav jākautrais no tā, ka mums ik pa laikam ir iespēja paceļot sajūtās savā bērnībā un atcerēties, kā bija tad. Un arī šis bērns sevī jāmācās nosaudzēt un attiecīgās situācijās ir jāprot blēņoties un ļauties kaut kādām savām impulsīvajām vēlmēm, teiksim, priecāties par šo mirkli šeit un tagad un, protams, ar atbildību sajūt attiecībā uz citiem cilvēkiem, bet, ja gribas izbaudīt esību kā tādu un vienkārši izdarīt kādu mazo palaidnību, es domāju, ka to var atļauties ik viens arī ārpus darbu ietveriem, ja? Protams, ja tas nekaitē citām dzīvām būtnēm un citiem cilvēkiem. Tā kā tas, kas attiec uz mani, man liekas, mēs šajā pasaulē, es arī nevienu reizi vien esmu atzīmējis, ka mēs šajā pasaulē drīkstam darīt absolūti jebko, ja vien mēs šajā savās izdarībās nenoderam pāri citām dzīvām būtnēm, mātē zemē kopumā viens otram, tad mēs esam tiesīgi uz jebko. Nu ko, esat iekārtojušies ērti, pasakai gatavi, par tiem laikiem runājot, ir ļoti jauki, ka jūs klausāties, ka jūs man rakstāt privātas vēstules un izsakāt savu sajūsmu un pateicības vārdus un tiešām ļoti, ļoti sildošas lietas rakstāt, bet par tiem laikiem runājot, ja jūs tomēr nolaikot šo video, tad ir tomēr sajūta, ka tas kādam patiešām ir vajadzīgs, un tad vismaz ir apusējā rezonance, ka man nav tāda sajūta, kas pasarunājās pati ar sevi, jo šobrīd tā arī ir. Es runāju pati ar sevi, tā kā laiki ir vismaz tāda apusēja saikne, un tas ir tas veids, kā mēs varam pateikt viens otram čau, es esmu tev, un es tevī klausos, un tas man ir vajadzīgs un man ir prieks, ja es varu kaut kādā veidā ar šīm pasakām, šiem stāstiem, šiem lasījumiem varu mazliet jūs uzmundrināt un iedvesmot šajā laika posmā, kas ir tik daudz piepildīts ar neskaidrību par rītdienu un ļaut aizmirsties kaut uz mirkli no ikdienas rūpēm un paceļot rakstnieku stāstījumos. Neko, esat iekārtojušies ērti? Aiziet, Žanis Grīva pasaka par Diega Biksi. Ceturtā vakara stāsts. Ko tu, puisīt, gribi, lai tev pasaku? Varbūt stāstīt Bibi tālāk pasaku? Pagājušo reizi es tev pastāstīju, kā bruņurupucēns Diega Biksis no lēpju lapas ielaica ūdenī. Kvāks! Kvāks! Cik tu esi traks! Iesaucās zaļā vardīte un viņam sekoja. Diega Biksis ar vardīti saķērās rokās un paupes straumi peldēja uz ūdens rožu līci. Kad pietrūka gaisa, peldētāja brīdi apstājās, izbāza galvas no ūdens, ievilka elpu un atkal ienira upes dzīlēs. Starp ūdens zālēm smiltīs dzina bagas lielie upju gliemeži, lēni cilādam savus perlamutra vākus.
Smaržīgās kalnēs paslēpusies taisnu, kā asa, kā būta gulēja sidrabs viņotā līdeciņa. Vardīte sabijās. Šī ātrā un nejaukā zivs bija ļoti nikna un rīga. Viņai bail no tevis, čukstēja Vardīte. Ja tu nebūtu, viņa mani noķertu un apēstu. Lai tikai pamēģina! Diegabiksis lielīgi iesaucās un pacēla gaisā savu bambusas pieķīti. Līdaka izbijās un kā bulta aizšāvās prom. Koks! Tagad uzmanies! Vardīte brīdināja. Tuvojas čūskus dzelme. No tās mēs baidāmies visvairāk. Čūsku dzelme mīt vislielākie varšu ienaidnieki. Ūdens žurka. Ūdris. Un brūnais zaugtis. Brūnais zaugtis! Diega biksis skaļi iesmējās. Es tādas knēves nebīstos. No, nerunā tik stipri, Vardīte lūdzās. Ja viņi padzirdēs, mums klāsies slikti. Tikko viņa šos vārdus izteica no krasta puses, smieklos locīdamies steidzās šo brūnais zaugtis. Es jūs abus apēdīšu. Bēdz! Diega biksis uzsauca Vardītei un stājās ceļā laupītājam. Zaugtis Diega biksim aptinās apkārt un gribēja viņam ielaust kaula kažociņu. Bet tas neizdevās. Diega biksis pacēlas pieķīti un tik stipri zvēla, ka brūnais zaltis sāpēs locīdamies, metās bēgt un ielīda savā alā. Koks, paldies, Diega biksi! Vardīte pateicās. Tu tiešām esi liels drosminieks! Tu glābi man dzīvību! Paldies! Kad viņi sasniedza ūdensroža līci un pastāstīja par notikušie, notikušo notikušajiem un visiem pārējiem klātesošajiem, visi priecājās un apbrīnoja Diega bikša spēku. Vardīte sapulcināja savas māsiņas, ūdens vabule ar garām ūsām rādīja takti un visi korī dziedāja. Koks! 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 Diega biksi, tev gan ir spēks! Tev gan ir spēks! Koks! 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 Un tagad aizver actiņas. Bibi, ir jau vēls? Ar labu nakti. Uz tikšanos atkal rītvakar. Atā.